Pravietis Hud alaihi salatu wassalam bija no Sāma Nusa Nuha dēla pēc nācējiem. Allah viņu sūtīja bija Āda tautas. Ād, yani qawm Ād, kas tiek uzskatīta par vienu no senajām arabu tautām. Al-Arabul Āriba. Viņu dzīvvieta bija Al-Ahqaf, apvidus Milšu kapu un kalnu reģions, mūsdienu Jemena teritorija. Šī vieta ir pieminēta Qur'an, īpaši Sūratul Ahqaf. Ād tauta īpašības. Āda tauta bija viena no pirmajām lielajām tautām pēc Noa saplūdiem, Nuh alaihi salatu wassalam, kas atkal pievērsās elku pielūgšanai, širkam. Allah viņiem deva daudz svētību. Dātul Imād. Tauta ar vareniem celtnēm un augstiem balstiem, minēts Sūratul Fajr. Īpašu fizisku spēku un augumu. Viņi bija sava laika visspēcīgākā tauta. Viņi būvēja pieminekļus katra augstieni bez patiesa mērķa. Viņi bija ļoti bargi un netaisni savā varā. Viņiem bija dārzi, avoti un bagātība. Pravieša Huda aicinājums. Pravietis Hud aicināja savu tautu pielūgt tikai vienu dievu un atteikties no elkiem. Viņš sacīja: es jums esmu uzticams padomdevējs. Un, kad viņi viņu noliedza, viņš ar pilnīgu paļāvību uz Allahu teica: apvienoties visi pret mani un nedodiet man nekādu atlikšanu. Es paļaujos uz Allahu, manu un jūsu kungu. Tas parādā viņa stipra ticību un pilnīgo uzticēšanos Dievam. Ād tautas iznīcināšana. Kad viņi turpināja neticību un augstpratību, Allah sūtīja uz viņiem spēcīgu un postošu vētru, spēcīgu augstu vēju, kas ilga vairākas dienas un naktis. Qur'an ir teikts: un Āda tika iznīcināta ar niknu vētru. Pravietis Hud un tie, kas ticēja, tika izglābti. Pieminēšana Qur'an. Pravietis Hud ir pieminēt vairākas vietas Qur'an. Viena sūra ir nosaukta viņa vārda Hud, un cita pēc viņa tautas dzīves vietas Al-Ahqaf.